Labrīt, 6:58 minūtes. Tuvākais sniegs un mīnusi Latvijai šobrīd ir uz ziemeļiem, Somijas vidienē un tālāk uz ziemeļiem. Un tuvākajās dienās pārāk augsts nebūs. Un arī šorīt temperatūra no 6-7 grādiem valsts austrumdaļā līdz 10 grādiem jūras piekrastē Kurzemē. Turklāt nav arī miglas, līdz ar to braukšanas apstākļi šorīt ir labi, vietām gan līst. Un arī dienas gaitā visā Latvijā ik pa brīdim gaidāms lietus, vairāk līs Kurzemē, mazāk Latgalē. Un brīžiem parādīsies arī saule, bet tie brīži tiešām būs ļoti īsi. Vējš pūtīs no dienvidrietumiem, lēns, mērens un gaisa temperatūra līdzīga, kā šobrīd no dienas gaitā par grādu diviem siltāks 7-9 grādu valsts lielākajā daļā, Kurzemes rietumos vietām līdz 10-11 grādiem. Arī Rīgā ik pa brīdim uzlīs, kādā brīdī parādīsies arī saule, temperatūra ap 8-9 grādiem vakarpusē kļūs mazlietiņi vēsāks un arī galvaspilsētā lēns dienvidu rietumu vējš. Un vēl īsi par dažām turpmākajām dienām, kad arī joprojām lielu izmaiņu laikapstākļos nebūs, brīžiem neliels lietus, brīžiem arī parādīsies saule. Turpmākajās dienās arī biežāk dūmak un migla, jo saglabāsies lēns dienvidu rietumu vējš, gaisa temperatūra ceturtdien un piektdien abās naktīs plus 3 plus 8 grādi, pēcpusdienās līdz 6-10 grādiem, un šī brīža prognozes rāda, ka lāčplēšu dienā gan ir cerības, ka lielākajā Latvijas daļā visa diena paies bez nokrišņiem, gaisa temperatūra arī līdzīga ap 6 līdz 10 grādiem, bet no svētdienas gan temperatūra sāks pazemināties, un šī brīža ilgtermiņa prognozes rāda, ka nākamnedēļ gan kāds mīnus viņš Latvijā parādīsies. Pareizs laiks tūliņ būs jau precīzi 7.